Labvakar, mīļie draugi! Esiet sveicināti, mēs iesāksim ar lūkšanu. Debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu esi mūs sapulcinājis kopā arī šajā brīdī un vakarā. Mēs ieliekam atkal visu sevi un šo laiku Tavās rokās. Mēs lūdzamies, vadi Tu pats mūs ar savu klātbūtni. Un ļauj, ka arī šajā vakarā mēs varam kaut ko vairāk par Tevi uzzināt, saprast, bet pats galvenais arī piedzīvot Tavu klātbūtni un atvērties Tai. Tavās rokās mēs ieliekam visu sevi, caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Mīļie draugi, pirms nu jau vairākām nedēļām mēs šeit kopīgi iesākām vienu tēmu, kuru toreiz īsti nepabeidzām un ko es gribētu šovakar tad turpināt. Un atceraties, es pieteicu tādu diezgan lielu un pretenciozu virsrakstu, proti, kas ir kopīgs meditācijai ar kristīgo ticību kā tādu, un vēl jau vairāk specifiski ar, piemēram, luterisko ticību vai luterisko baznīcu, kurai mēs šeit Rīgas Lutera draudzē piederam. Un tajā pirmajā reizē, kad es runāju par šo tēmu, es jums tā īsi atgādinot, es jums sacīju, ka viens no galvenajiem cilvēces jautājumiem, ar ko visas garīgās tradīcijas, reliģijas, filozofijas, bet, protams, arī mēs katrs kā indivīdi, ar ko mēs saskaramies un ar ko mēs cīnamies, ir šī milzīgā iekšējā pretruna, ka no vienas puses mēs ar prātu saprotam, ka mēs esam tapuši un nākuši no šīs pasaules. Mēs ļoti labi zinām, ka viss, kas ir mūsu ķermenī un viss, kas mums pieder, ir savā ziņā tāda liela dāvana, un mēs varam izsakot līdzi, kā mēs esam tapuši, kā fizisks būtnes. Un tajā pašā laikā mēs sevi apzināmies ļoti bieži kā tādā pretstatījumā starp visu, kas ir mums apkārt un to, kas ir mūsos. Esmu es, apzinos sevi kā tādu atsevišķu būtni, un tad ir tā pasaule, kurā es dzīvoju. Un es runāju par to, ka daudzos un dažādos veidos cilvēki ir mēģinājuši šo pretrunu pārvarēt, jo tieši šī pretruna un bailes, kas no tās izriet, ja, kad es domāju par to pasauli, kas ir man apkārt, ka viņa nebūtu nav labvēlīga pret mani, ka tur ir kaut kas, kas mani stiprina un palīdz un kas man dara prieku, un tajā pašā laikā pasaulē ir lietas, kas mani apdraud un iznīcina un sāpina, ka tur apakšā ir visas mūsu dziļākās eksistenciālās bailes, iekšējās cīņas un pretruns. Un lūk, cilvēki ir mēģinājuši saprast, ko darīt, jo jūs varat tā viegli iedomāties, ka nav viegli, maigi izsakoties, dzīvot šajā mūžīgajā karā vai tādā pretrunā starp to, ka esmu es, un tad ir tā cita pasaule, kur, kā jau teicu, kaut kas man apmierina, bet kaut kas galīgi nē, un taisn otrādi man sagādā ļoti lielas ciešanas. Un es sacīju, ka ir dažādi ceļi, protams, bet ir divi lielie ceļi. Ir divi tādi ļoti lieli risinājumi, kas dažādos vārdos izteikti ir cilvēkiem radušies un veidojušies. Un tas viens ceļš, ko es tātad diezgan smalki pagājušajā reizē apskatīju, un tā tikai ļoti virspusē gribu vēlreiz pasvītrot to, tas viens ceļš sacīja, ka veids, kā mēs varam izvairīties no šīs iekšējās eksistenciālās cīņas un šīs iekšējās neapmierinātības ar dzīvi, kā mēs varam tikt vaļā no virknes ciešanu un sāpju, kas mums ir, tāpēc, ka mēs apzināmies sevi kā mazu skaidiņu lielā tumšā okeānā. Tas veids, kā mēs varam tikt vaļā no tā visa ir, ka mēs pakāpeniski atbrīvojam savu apziņu no vienas ilūzijas, kas ir visu šo ciešanu pamatā. Tā saka vismaz tas pirmais ceļš. Un tā ilūzija kā reiz ir tieši tā, ka es esmu kaut kas atdalīts no visa pārējā. Jo, ja jūs tā padomājat, arī tīri racionāli,
Tur ir tiešām ļoti liels filozofisks grauds, ja tā drīkst teikt, vai patiesība apakšā sacīt, ka īstenībā jau es kā tāds atsevišķs radījums un cilvēks vienmēr esmu saistīts ar pārējo pasauli un kaut kādā ziņā es esmu vienmēr daļa no šīs pārējās pasaules. Atceraties to manu piemēru par tāfeli, ja? Ja es uz tāfeles uzzīmēju kādu aplīti vai trīstūrīti vai kādu citu figūriņu, tad es tagad varu sadalīt šo tāfeli divās daļās. Tas, kas ir trīstūrīts vai aplīts, kas ir šī figūriņa un viss pārējais. Un tas aplīts, rādot uz sevi ar pirkstu, varētu sacīt, es esmu aplīts vai es esmu trīstūrīts iepratī visam pārējiem, kas mīd man apkārt. Bet tikpat labi. Mēs taču saprotam, tas trīstos var rādīt uz sevi un sacīt, es esmu nekas cits, kā pati šī tāfele. Vienkārši daļa no šīs tāfeles ir tagad iezīmēta šajā krāsā, tātad daļa no lielā procesa ir mans ķermenis, bet kāpēc, lai es iedomātos, ka es esmu tikai mans ķermenis? Es patiesībā varu noteiktā veidā vingrinot savu domāšanu, strādājot ar savām emocijām, ar savu apziņu, es varu nonākt pie tā, ka es pat tīri, nu, ja tā drīkst sacīt, taustāmā veidā tīri apziņas līmenī nonāku pie tā, ka es esmu pati šī realitāte. Jūs saprotat, būdams daļa no šīs realitātes, es esmu pati šī realitāte. Un tas ir, nu, šobrīd jums tas izklausās kā tāda, varbūt tur prāta spēlīte. Bet īstenībā tas ir viens ļoti nopietns, vēlreiz sacīšu, garīgs vingrinājums un ceļš. Nav ļoti vienkārši nonākt līdz tam, ka tu patiešām to identitāti izplet un ka tu tiešām tās sajūties absolūti vienots ar visu, kas ir. Bet šie te filozofijas un reliģiskie virzieni saka, lūk, tas ir risinājums. Jo ciešanas rodas no tā, ka tu pretstatī sevi pārējai pasaulei, Un tev ir jāsaprot, ka pat šis pretstatījums ir zināmā mērā ilūzija, jo tu esi daļa no visa. Atceraties vēl vienu piemēru, ja, par vilni, kurš veļas pāri jūrai, un kādā brīdī iedomājieties, tas vilnis būtu apveltīts ar apziņu, un viņš teikt, es esmu vilnis, ja. Es esmu konkrēts vilnis, man ir sākums un man ir gals, un tad viņš tur veļoties pretī krastam varētu sākt filozofēt, cik tas ir briesmīgi, ka es tūlīt atdošos pret krastu, un manis vairs nebūs, un viņš sāk just ciešanas un eksistenciāli pārdzīvot par to visu, un jūs smaidat, jo jūs saprotat, ka tas vilnis tikpat labi varētu paskatīties uz sevi, kā vienkārši uz jūru, un tādī brīdī viņš saprast, ka viņš ir tikpat mūžīgs. Ja tā drīkst teikt, cik pati jūra. Un ja jūra vēl tur ir ierobežota laikā, tad ja mēs attiecinām sevi uz visu esību, tad mēs esam absolūti identi pašai esībai. Un mēs esam tikpat mūžīgi, tikpat nemirstīgi, un īstenībā jautājums par ciešanām ir atrisināts pašā saknē. Vēlreiz sacīšu, ka tas izklausās vieglāk nekā to ir izdarīt, Un kamēr tas nav izdarīts ļoti praktiskā veidā, tā, protams, visa ir tikai filozofēšana, bet ļoti interesants un ļoti svarīgs ceļš. Vēlreiz apgalvo, ka mana individualitāte ir mana prāta, manu smadzeņu, manas apziņas radīta ilūzija, un tā rada manī ciešanas, un es varu no šīm ciešanām atbrīvoties, ja es mainu savu uztveri, mainu savu apziņu. Un redziet, ir ļoti daudz šajā pasaulē, teiksim, meditācijas tehnikas un meditācijas formas un veidi, kuru mērķis ir kā reiz panākt šo apziņas izplešanos vai saplūšanu. Vai ne? Un es domāju, ka pa daļai tas ir iemesls, kādēļ vēl ar vienu man par to visu laiku ir jārunā, varbūt, ka tā ir mani kaut kāda problēma, es nezinu. Bet es ik pa brīdim saskaros arī vēl ar vienu šeit Latvijā ar to, ka ir cilvēki, kur saka, kas gan kristietībai varētu būt kopīgs ar meditāciju, jo kristietība taču domā par cilvēku pilnīgi savādāk. Un zināmā mērā mums ir jāpiekrīt, ka kristīgais ceļš piedara pie pavisam citas pieejas, Un šī cita pieeja nav
Nav iespējams uzreiz tagad pateikt, kura ir labāka, gudrāka vai pareizāka, bet tā cita pieeja vienkārši ir cita. Sāksim ar to. Un tad, kad mēs būsim sapratuši arī to otru ceļu, tad mēs varam izdarīt kaut kādu daudz maz objektīvu izvēli, kas tad ir tas, kam mēs pa īstam ticam un kam mēs pa īstam piekrītam. Un proti, tad par to es gribētu vairāk šodien parunāt. Šis otrais ceļš, ko es tikai ļoti virspusē ieskicēju pagājušajā, nosacīt tātad kristīgais ceļš. Viņš iziet ar pilnīgi pretēju pieņēmumu. Viņš saka tā, ka tas, ka mēs esam būtnes, kas esam apveltīti ar apziņu, domāšanu, uztveri, ka mums ir ķermenis, kas jūt sajūtas un tā tālāk un tā joprojām. Viss tas, kas mēs esam, ir kaut kas bezgalīgi vērtīgs. Un mums nav tagad jādomā, ka tas, ka es esmu individualitāte, atsevišķs cilvēks, kas sajūt, uztver lietas, kā atsevišķs cilvēks, ka tā ir ilūzija. Un tas ir strīds mūžīgi visu laiku bijis te pa austrumiem un rietumiem. Vai tā ir ilūzija vai nav ilūzija? Un vēlreiz es jums pasvītrošu, ka tad, kad austrumi lieto vārdu ilūzija, viņi nedomā to ilūziju, kas mums ir prātā, kad mēs dzirdam šo vārdu. Viņi nedomā, ka ilūzija tas nozīmē, ka kaut kas vienkārši nav. Bet viņi vienkārši saka, ka mūsu pašu prāts liek mums tā vienkārši iedomāties, ka mēs esam kaut kas atsevišķi, ka mēs esam tas vilnis, nevis jūra. Un ja vien mēs tā paskatītos uz sevi no citas skatu punktu, mēs redzētu, ka mēs esam jūra. Tādā ziņā tā ir ilūzija, ka mēs esam baigās individualitātes. Bet kristietība saka vienmēr un uzsvērus vienmēr, ka varbūt ir otrādi. Sacīt, ka es neesmu vilnis, sacīt, ka es neesmu tas aplīts, bet esmu tāfeli, arī ir savu veidu ilūzija. Jo, lai kā tas arī nebūtu, te nu es esmu. Te ir manas sajūtas, manas emocijas, mana dzīve. Un tā ir tā īstenība un realitāte, ar kuru es saskaros, un kas ir varbūt priekš manis daudz īstāka nekā filozofiskais koncepts, ka es esmu daļa no visu. Ja? Respektīvi, ja austrumiem vienmēr ir licies, ka ilūzija ir iedomāties, ka tu neesi Dievs, tā ir ilūzija. Ka tu varētu iedomāties, ka vispār ir vēl kaut kas cits nekā tas viens, kurš ir. Un viss grēks un problēma ir tajā, ka tu nesaproti, ka ir tikai viens. Un tu esi arī tas viens. Tad kristietība sacītu pilnīgi otrādi. Tā ir pilnīgi ilūzija domāties, ka es esmu Dievs, jo es kādreiz neesmu Dievs. Es esmu šī te ļoti konkrētā lieta, un tas man ir jāierauga, un tieši tam man ir jāpievērš uzmanība. Tātad vēlreiz es gribētu sacīt, lai jūs tā izjūtat to starpību. Ja? Dažkārt to cilvēku tā ļoti primitīvi aprakst, un tad man gribas tā kā mazliet iekšēji protestēt, bet arī bez jebkādu primitīvismu tur ir šī smalkā lieta. Es vēlreiz gribu jūs pasvītrot. Kristietība nāk ar šo neparasto pieteikumu, ka Dievam, nu tā tad respektīvi, jā, tam lielajam, kas visu ir radījis, tam vienam, no kā viss plūst, iedomājieties, tas ir tas īpatnējais kristietības pieteikums. Viņam ir svarīgs katrs atsevišķais cilvēks, katrs atsevišķais elements. Un viņš tā to redz, un arī mums tā tas ir jāmēģina ieraudzīt. Un ja jūs esat normāli rietumu cilvēki, kas es pieņem, jūs visi esat, jo neesat nekur citur daudz varbūt izauguši, ja es varbūt nezinu, tad sakiet. Ja jūs esat rietumu cilvēki, tad jums liekas šitā pašsaprotama lieta. Jūs vispār nevarat īsti saprast, par ko es runāju. Bet loģiski, ka mēs esam indivīdi. Loģiski, ka mēs esam kaut kā paši par sevi. Loģiski, ka ir ļoti no svara, ka mani sauc Induls un tevi sauc savādāk, un ka mēs esam kaut kas pilnīgi cits, un te nu mēs esam. Bet, draugi, tas nav loģiski. Tas nav nemaz tik ļoti loģiski. Jo es vēlreiz jau lasvītrošu, draugi, varbūt, ka mēs esam tikai putas. Kāpēc nē? Kāpēc jūs iedomājaties, ka jūs esat vairāk kaut kas nekā putas? Slimas amēbas, kā es vienmēr saku, un tas ir evolūcijas teorijas kvintesens. Ja? Dzīvoja normāla amēba, ja? Tad viņai radās mutācijas, nu, slima palika vai ne, slimi pēcnācēji, nu, te mēs esam. Ja? Saslimušas amēbas, tagad izveidojušās šādas. Ja? Mēs esam tikai putas. Kāpēc ne?
Bet tas ir šis interesantais pieteikums, ka realitāte sastāv no šīm putām. Un ja mēs tagad pateiksim, ka putas ir ilūzija, ka putas nav svarīgas, tad līdz ar to mēs patiesībā vienkārši vairs neredzam to, kas īstenībā notiek. Jo šī realitāte sastāv no atsevišķiem elementiem. Un tāpēc, piemēram, ja jūs lasat Latviju dainas, tad, protams, jūs tur redzēsiet vairāk vai mazāk cilvēkus aprakstītus pēc profesijām. Tur ir malējiņa un arājiņš un bāleliņš un māsiņa. Jūs tur neatradīsiet individu. Nu, labi, tur ir daudz iemesli, kādēļ jūs neatradīsiet tur individu. Bet jūs neatradīsiet tur nevienu cilvēku ar vārdu un uzvārdu, kur jūs varētu teikt, šī daina, šī tautas dziesma runā par šo konkrēto individu. Mēs varam noskaidrot vēsturiskā lāčplēša, ja teiksim, dzimšanas datumu. Nu, labi, tas ir pārgājis lāčplēša, bet jūs saprotat ideju. Mēs atrodamies tādā pasaules uzskatā, kur dzīve vienkārši notiek. Un tur tas cilvēku ritms, viņš iziet cauri zināmiem posmiem un viss ir kārtībā. Tevi definē tavas lomas. Jā, vilnis ir vienkārši vilnis. Bet viņam nav uzvārda. Vilnim nav uzvārda. Vilnim nav adreses. Viņš vienkārši ir. Bībeles teksti ir citādi. Bībeles teksti jau no pirmā sākta gala tur sauc kaut ko vārdā, tur ir Noas, tur ir Ādams un Ieva, tur ir teiksim, Mozus, Abrahāms pirms tam vēl. Ļoti konkrēti cilvēki. Labi, jūs teiksiet, arī viņus mēs nevaram identificēt uz kartas, bet ne par to ir stāsts. Mēs zinām, ka Abrahāms ir kaut kas cits nekā Mozus. Tie ir divi dažādi cilvēki. Un šie teksti ir sanāki nekā mūsu Latviju dainas. Tāpēc, ka šajos tekstos iemiesojās šī gudrība, ka cilvēka individualitāte ir kaut kas svarīgs. Un ka īstenībā, ja mēs gribam atrisināt to problēmu, par ko mēs pagājušajā reizē, kad mēs ar jums tikāmies runājām, proti šo dumpi, šo pretrunu starp es un pasauli, tad tas ceļš nav labs, ja mēs sacīsim, ka mūsu galvenais uzdevums ir tikt pašiem no sevis vaļā, nojaukt šo robežu starp es un nēs, saprast, ka viss ir viens, un rezultātā vienkārši saplūst ar kaut ko. Jo realitāte, saka bibliskie teksti, darbojas mazliet citādi. Viņi sastāv no šiem te konkrētajiem cilvēkiem. Un tātad tas jautājums ir par to, kā un vai mēs varam panākt izlīgumu ar realitāti, izlīgumu ar apkārtējo pasauli, mieru iekšēji. Un tai skaitā arī samazināt savas ciešanas un bailes no tā visa, paliekot individi vai vēl vairāk varbūt pat nostiprinoties kā individi. Un es atkārtošu vēlreiz, ka tā varbūt vēl jūs likties tāda kariķēta lieta, bet tā ir ļoti dziļa lieta. Bībele runā par dvēseļu pestīšanu. Viņa runā par konkrētu cilvēku pestīšanu. Senais lībiešu vārds, ja? Glābšana. Viņa runā par šo indivīda kaut kādu izlīgšanu un savienošanos ar visu pārējo realitāti. Bet ne tādā veidā, ka viņš pazaudē sevi, bet tādā veidā, ka viņš paliek tas, kas viņš. Un tāpēc rietumu kultūra ir attīstījusies atšķirīgi. Jūs saprotat ideju, ja es filozofēju par to, ka es esmu tikai vilnis jūrā un patiesībā es esmu jūra, tad ko man darīt? Kas man ir jādara? Man nekas īpaši nav jādara, man vienkārši ir jāļaujas procesam. Bet ja es apzinos sevi kā individu un jāsaku, tas ir kaut kas bezgalīgi vērtīgs, tad man ir jāsāk kaut kas darīt. Tad man jādomā, kas no manis tiek sagaidīts. Un, protams, tur ir daudz cīņas un daudz grūtības, bet tieši par to ir stāsts. Nu, lūk. Un, ja jūs jautāsiet, kādā veidā tad tas kristietībā notiek, tad te nu es nonāku atpakaļ pie jēdzienu par luterismu vai luterisko teoloģiju, kas man, protams, dabiskie masli dēļ ir tuva. Bet es domāju, ka arī citu konfesiju cilvēki sadzirdēs tajā, ko es tagad sacīšu, kaut ko sev ļoti pazīstam.
Un kristietība saka, ka mūsu iekļaušanās lielajā Dieva plānā notiek nevis caur to, ka mēs pazaudējam savas robežas un savas identitātes, bet, es jums atklāšu noslēpumu, ko jūs visi zināt, tas notiek caur ko? Caur Es izklāstu, es domāju, nezinu, kas tas ir, ja ne? Kas tas ir? Caur ko mēs topam savienot ar citiem? Caur mīlestību. Caur mīlestību, tas ir šis ārkārtīgi svarīgais, austrumiem tā kā bišķi nērtais jēdziens, kas saka, ka var eksistēt saskaņa, harmonija, vienotība starp diviem es. Jo mīlestību mēs runājam tur, kur ir es. Mēs runājam tur, kur ir divi vai vairāk, tur viņu starpā var būt mīlestība. Mēs nevaram runāt par mīlestību, ja ir tikai viens. Jūs saprotat interesanto faktu. Tad, ja ir tikai viens, nu, okay, tu vari sacīt, viņš sevi mīl. Bet jūs saprotat, tas tā kā jūs teiksim, teiktu, es jums teiktu, sēsiet mājās un jūs piedzīvosiet mīlestības augstākās izpausmes. Jūs sapratīsiet, cik tas ir sarežģīti. Jo mīlestība nozīmē, ka ir es un ir ne es. Ir tas otrs, kuru es mīlu, kurš mīl mani. Un tāpēc austrums saka, jūs, kristieši, esat traki. Tiklīdz jūs pasakat mīlestību, jūs esat jau purvā. Tāpēc, ka jūs varat runāt par līdzcietību, jūs varat runāt par žēlsirdību, jūs varat runāt par ļoti daudzām lietām, bet tiklīdz jūs runājat par mīlestību, jūs runājat par kaislību, jūs runājat par to, ka ir viens un otrs, jūs esat dualisti, un cauri jūs vairs nevarat ar to okeānu savienoties, jūs jau esat tur vilnīši un esat palikuši savā viļņu līmenī. Bet kristietība saka, vienīgais veids ir mīlestība. Un es jums paskaidrotu pavisam vienkārši to schēmu, atgādināšu, kas varbūt kādam jums ir zinām. Viens no izcilākajiem pagājušā gadsimta kristīgiem teologiem, Teilhards de Chardin's, kas bija pirmais, kas mēģināja tā ļoti skaidri saprast, ka kristīgā teoloģija nebūtu nav pretrunā kaut kādai mūsdienu zinātnei un tādam skatījumam uz to, ka pasaule ir tāda evolūcija un attīstība. Viņš tieši tā arī sacīja. Ka Dievs pasauli rada no vienotības pretī vienotībai. Bet tā starpība ir, ka sākumā tā vienotība ir tāpēc, ka ir tikai kaut kas viens, tas sākotnējais punkts. Un visi tajā ir vienoti, tāpēc, ka viņu vēl īsti nav. Viss ir, jūs saprotat, viens vesels, tāpēc, ka tas nav diferencēts, tur nav nekādu atšķirību, tur ir viena liela mīkla, ja tā drīkst sacīt, viens liels, vienots kaut kas, vienalga, kā jūs to stādītu uz priekšā. Un tad, ko Dievs dara, ir, viņš šo vienotību izjauc ar to, ka viņš rada ļoti daudz dažādas formas. Un evolūcija ir kā tāds milzīgs sprādziens, šis kosmos, šis visums, kā mēs zinām arī no kosmologa viedokļa, kā tāds milzīgs sprādziens, kur no šī viena punkta, No šī sākotnējā singularitātes, no šī viena punkta, pēkšņi uz visām pusēm izplešās milzīga dažādība. Milzīga dažādība. Un jūs vērojat dzīvo dabu, tur nav divu vienādu lietu. Ja? Tikai kaut kur mēs varam savās rūpnīcās kaut ko mēģināt izstancēt līdzīgu otram. Dabā katrs ir savādāks. Ir milzīga forma dažādība. Šī vienotība it kā izjūk. Un tad... Sākas ļoti interesants process, ka šie dažādie elementi tiek atkal savienoti kopā, bet nevis tā, ka viņi tiek samīcīti atkal vienā punktā, vienā mīklā, bet viņi tiek savienoti vienotā sistēmā. Un to, ka elementi atrod katrs savu vietu, teik, lielajā kopējā ainā, to mēs varētu nosaukt par mīlestību, par mieru, par to harmoniju un saskaņu, kas ir vienotība dažādībā. Šis kristietība ir ārkārtīgi svarīgs aspekts. Vienotība dažādībā. Nevis vienotība tajā, ka viss ir viens vai viss ir vienāds, bet mēs varam būt vienoti arī tad, ja mēs esam katrs atšķirīgs. Un kā tas notiek? Tas notiek caur divām lietām. Teiks kā luterāns gribētu sacīt. Tā pirmā lieta ir, ka cilvēks ir jāpamodina iepratīšam faktam,
ka mēs esam daļa no veseluma, mēs esam kaut kas viens lielākā pasaules ainā, un mums ir jāpamodina cilvēks iepratīt tam, lai viņš saprot to savu reālo situāciju. Jo, redziet, līdz zināmai robežai mēs piedzimstam, un mēs vienkārši skatāmies uz šo pasauli no sava egoistiskā skatu punkta. Piemēram, to var ļoti labi redzēt pie maziem bērniem. Vai ne, viņiem liekas dabiski, ka visai pasaulē jārotē ap mani. Nu, tas ir normāli. Zināmā vecumā tas ir normāli. Diemžēl tas mēdz nepāriet. Vai ne, un mēs izaugam, un mums vienalga. Liekas, ka visam ir jārotē ap mani. Un ja man liekas, ka kaut kas ir labs, tad tas ir labs, un kaut kas ir nelabs, tad tas ir nelabs. Un vispār, ko jūs no manis gribat, es esmu lielisks cilvēks, problēma ir jūsos. Pazīstat tādu cilvēku, vai ne? Kas skatās tikai uz citiem, citi ir problēmas un citi ir glābēji. Ja? Un tad pēc definīcijas es esmu upurs. Ko tad es, vai ne? Tie citi. Pirmais tātad uzdevums ir cilvēku pamodināt no šī stāvokļa. Un tas ir tas, ko teoloģijā sauc par bauslības pasludināšanu. Jūs esat kādreiz dzirdējuši, ka, piemēram, nu, noteikti mūsdienās tas ir tāds nepatīkams vārds, ka sanāk baznīcā ļoti bieži lietoja vārdu grēks, vai ne? Vai kaut kas tam līdzīgs. Nu, kur sludināja tātad to lietu, ka mēs esam grēcīgi cilvēki, un tad mūsdienās mēs tā saraujamies, mums liekas, mums te grib kaut kādā neirozē iedzīt, vai ne, mēs te tagad tiekam sunīti un tā tālāk. Un tā ir kādreiz. Jo, ja kāds mācītājs vienkārši sunī kādu, tad tas ir skaidrs, ka viņš vienkārši reaģē uz savām lietām un savām problēmām, jo mācītājs ir tikai cilvēks. Bet tas, kas ir bauslības uzdevums, ir parādīt mums to, ka mēs esam kas? Mēs esam viena neliela, maza, brīžiem puteklim līdzīga daļiņa, ja mēs skatāmies uz mērogiem. Mēs no vienas puses esam kaut kas ļoti niecīgs. No otras puses mēs esam kaut kas vērtīgs. Mēs esam šī mazā daļiņa. Un mēs esam daļiņa no lielāka veselu. Tas ir, ko bauslība grib panākt. Jūs varbūt esat pārsteigti, kā mēs tiekam no grēka līdz tam. Par to es varētu runāt ļoti ilgi, es negribu jūs pārāk aizkavēt. Bet tā pamatideja šeit ir tieši tā. Ieraugi sevi kā daļu no visa lielā procesa. Tas ir mērķis, kas tiek aprakstīts ar šo vārdu grēks. Saproti, ka tu pats esi daļa no šī lielā procesa un no tā, ko tu dari, ir atkarīgs, kā citi jūtās, un tas, ko citi dara, tas atkal ietekmē tā, to, kā tu jūties, un tā tālāk, un tā ir projām. Tu neesi pasaules naba, pasaule nerotē ap tevi, tev ir tavas atbildības, tu esi daļa no liela tīkla. Tu esi daļa no lielas realitātes. Un šī pirmā stadija, draugi, ir atšķirībā varbūt no tās pieejas, ko es raksturoju sākumā, kas saka, tu esi daļa no tā viena veselā. Kristietība saka, jā, tu esi daļa no lielā veselā, bet tu, kā cilvēks, esi daļa no lielā veselā. Un tādā nozīmē mēs pirmajā brīdī cilvēka apziņu, cilvēka ego, cilvēka tādu nu, robežu un izpratni pašam par sevi, mēs kristietības izpratnē, mēs kāpinam viņu. Un tas ir, ko daudz cilvēku nesaprot. Viņi sāk justies nelāgi. Ja līdz tam es normāli grēkoju darīju, tātad respektīvi to, ko es uzskatu par pareizi, jutos kā normāls vidusmēra cilvēks, tad tagad saklausījies visu to, kā man vajadzētu dzīvot un kā visādi es ietekmēju citus cilvēkus. Un ka izrādās, es pats esmu vainīgs pie daudzām problēmām, kuras es tik labprāt redzēju kā tādas, kas izriet tikai no citiem, pirmajā brīdī es sajūtos nepārāk labi, vai ne? Jo šis mans eksistenciālais konflikts kāpj. Es ne tikai skatos uz pasauli caur savām acīm, bet es tagad esmu aicināts paskatīties uz sevi kā uz daļu no šīs pasaules. Bet vēlreiz nevis kā uz to daļu no tās veseluma vai nekur man tad beidzot es vienkārši saprotu, ka es esmu viss, bet es ieraugu, te nu es esmu ļoti konkrēts, ierobežots, ļoti vājuši daudzos gadījumos, ļoti nezinoši daudzos gadījumos, ļoti ar savām kaut kādām vēlmēm, ar saviem ierobežotiem uzskatiem un tā tālāk un tā tālāk. Un es savus robežus sāku ļoti skaidri apzināties. Un daudz cilvēku aizbēga tajā brīdī. Ja viņi kaut ko tādu dzird, viņiem tas ir ļoti nepatīkami, jo tas ir nepatīkami.
Tas patiesībā to mūsu eksistenciālo stāvokli vēl tā kā kāpina, vai ne? Un tāpēc mūsdienās, ja kādreiz baznīca mazāk par grēku runā, tad tur var būt divi iemesli. Viens ir vienkārši naturāli vēlme izdabāt cilvēkiem, jo labāk nerunāsim par grūtām tēmām. Bet otrs variants ir arī tas, ka, draugi, tā ir arī mana liela pārliecība, ka šo te ierobežotības sajūtu mums pasludina un iemāca ne jau tikai baznīca, ne jau tas, ka mēs dzirdam, ka kāds mums kaut ko tādu stāsta, bet to mums māca pati dzīve. Pati dzīve mums iemāca to, ka mēs esam daļa no tām problēmām, kuras mēs paši radam, un pati dzīve mums iemāca to, kas ir viens no galvenajiem atklājumiem cilvēkā, ka, jā, es pats par sevi valdu diezgan maz, es īstenībā esmu egoists, es esmu būtne, kas caurim esmu egoistiska, grēcīga, senajā valodā. Mūsdienās mēs sauktu vienkārši par egoismu šo lietu. Es esmu sevī centrēts, man ir lietas, kas man patīk, man ir lietas, kas man nepatīk, un gribu to es vai atzīt vai nē, es atroda vienmēr jaunus veidus, kā savas intereses un savas vēlmes mēģināt vismaz piepildīt. Es esmu egoistiska, maza, egoistiska, brīžiem nejauka būtne. Patīk jums tāda atziņa, ja? Nē, es taču neesmu tāds. Es esmu altruismu iemiesojums, es esmu bīnišķīgs cilvēks. Maza, egoistiska, nejauka būtnīte, kas visu laiku piezīžās kaut kam klāt un visu laiku mēģina kaut ko izsūkt un dabūt no šīs pasaules. Lūk, nepatīkam lieta. Un pirmā brīdī man liekas, es tagad tikšu no tā vaļā. Ne, ļoti daudz cilvēku, viņi dzird to pasludinājumu, viņam liekas, aha, es tagad esmu aicināts mīlēt, es nedrīkst būt egoists, nu tad es nebūšu egoists, es tagad būšu altruists, vai ne? Nu, tas, protams, ir pilnīgs muļķības, tāpēc, ka mēs esam tā būvēti, mēs esam egoisti, un mēs esam runājuši arī lekcijās par to, mēs esam līdz kaulam egoisti, un mēs varam pārstāt būt egoisti tikai tad, ja mēs pārstājam eksistēt vispār. Tādas būtnes, kādas mēs esam egoistiski. Traka lieta, draugi. Bauslība ir traka lieta, bet viņa paceļ mūsu apziņā šo faktu. Un es gribētu, lai jūs saprotat, draugi, ka normāls mūsdienu cilvēks nesaprot kristīgo teoloģiju, pat daudz mācītāji to nesaprot. Rezultāts ir tāds, ka mēs vienkārši paliekam pie tās neirozes. Mums ir tāda sajūta, ka kāpēc mūsu sunī? Bet es jums pasaku vēlreiz, ka arī bauslība savā ziņā, un tūlīt jūs to ieraudzīsiet, ir ļoti laba lieta. Jo viņa mums pasaka tieši to, ka kā atsevišķās konkrētās būtnes ar divām rokām, divām kājām, viss tas, kas ir iekšpus ādas un tā tālāk, mēs esam un būsim egoistiski. Pirmā brīdī šausmīgi nepatīkam. Ja tu vēlreiz paklausies, mēs esam un būsim. Ja tu pēkšņi saproti, paga, ko tu tagad man indu gribi teikt? Es esmu un palikšu egoists. Tad tu man negribi teikt, ka man ir vienkārši jāpārlec pāri manai galvai un jākļūst par mīlestības iemiesojumu? Un es jums saku, tieši tā. Es jums gribu vēl trakāk teikt. Jūs nekad nevarat tādi būt. Jūs nevarat būt tas, kas jūs neesat. Un tieši tur ir tā problēma. Jūs saprotat ideju, vai ne, ka ja es gribu tagad pats no sevis to mīlestību tur tagad radīt bezgalīgi daudz, vai ne, un tā tālāk, tad es mocos vaiprātīgi, jo konflikts ir saglabājies, un tagad es ne tikai esmu egoists, bet tagad es apzinos, ka es esmu egoists, vai ne, un tas ir vēl traģiskāk. Tad es vēl vismaz varēju tur, jūs saprotat, godīgi tur manipulēt, ja? Tādā ziņā, ka nu, vienkārši no sirds dzīvot un tā, vai ne? Un teikt, es jau neko. A, tagad es redzu, ka es manipulēju, un ko tad tagad, lai es daru, vai ne? Nu, tagad kaut kā galīgi nesmuk, ne tikai pret citiem, bet pret sevi beigās, ja? Jāsāk sevi bez maz vai ienīst. Jā, bauslība vien, protams, mūs iedzena totālā izmisumā, ja viņi pareizi pasludinās. Nepareizi pasludināt bauslību saka tā, jūs esat maķinīti egoisti, jums vajag to maķinīt noņemt nost, un tad jūs būsiet normāli cilvēki. Tā ir nepareizi pasludināt bauslību, jo tā jūs īsti tā patīkam izklausās tā, ka aha, ļoti labi, vai ne, viņš teica, vismaz, ka ar mani nav pavisam slikti, es tu līdzās mazlietiņu, vai ne, un es būšu labs cilvēks. Izklausās, ka viņš man palīdz.
bet pagaidiet bišķieti. Pamēģiniet palikt pie labie cilvēki, un tad vai nu jūs paliksiet pa liekuļiem, jo jums liksies, ka jūs esat nezi kas, vai arī, ja jūs būsiet daudz maz godīgi pret sevi, jūs sapratīsiet, ka jūs neko tur nevarat izdarīt, un tad jums sāks tas Kristus nervē. Un tad jums sāks likties, ka tas, kurš jums teica, ka īstenībā ar jums ir pavisam slikti, no kaut kāda aspekta, bija kāreiz jūs draugs, jo viņš jums pateica to, kas ir. Kā šis vilnis, kā šis atsevišķais realitātes elements, jūs esat noslēgts sistēmu, jūs esat, un jūs nevarat nebūt tā. Bet, protams, bauslība ir pirmā daļa, un tā otrā daļa ir, jūs jau arī zinat vārda pēc, tā otrā daļa ir evaņģēlijs. Un kas kristietības izpratnē ir evaņģēlijs? Labā vēsts. Kristietības izpratnē labā vēsts ir tāda, draugi. Un tagad pavisam liels šoks. Šādi totāli egoisti, reāli, nu, no kaut kādu viedokļu samaitāti cilvēki, bet no otras puses normāli cilvēki, jo tāpēc, ka nav nesamaitātu cilvēku. Te jūs saprotat, kāpēc Bībele saka, nav neviena, kas būtu bez grēka, nav neviena, kas ir taisnis. Jūs saprotat, kāpēc Bībele saka, mums ir tas grēks ir iedzimts, tas nav kaut kāda mūsu izvēle, tas nav kaut kas, ka mēs vienkārši kaut ko sliktu esam izdarījuši. Tas ir, kas mēs esam. Šādi grēcīgi, egoistiski cilvēki. Mēs tiekam pieņemt. Tas ir, kas ir evaņģēlijs. Evaņģēlijs saka, nevis tad, ja tu kļūsi labs cilvēks, tad Dievs tevi pieņems. Bet evaņģēlijs saka, ka lai kāds tu būtu, tas, kurš tevi ir radījis, tevi tādu pazīst un tevi tādu pieņem. Tas nenozīmē, ka tev vajag darīt pāri citiem cilvēkiem, ja tu to vari nedarīt. Bet tas vienkārši nozīmē to, ka tāds, kāds tu esi, ļoti godīgi uz sevi arī redzot sevi, ļoti godīgi uz sevi skatoties, tāds, kāds tu esi, tu tiec akceptēts. Un jūs saprotat atkal ļoti interesanti sanāk, jo mēs jau dzīvojam pasaulē, kurā ir citi cilvēki un kur visas būtnes ir egoistiski. Jūs domājat, ka tikai cilvēki ir egoisti? Nē, šī pulce ir egoistiska. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi te stāv. Un ja es viņai mēģināšu iet cauri, jo es eju cauri, es viņu pret viņu atduros. Viņa man iesit pa sāniem, kas viņa nevarēja man palaist. Nē, visas lietas, kas ir egoistiskas. Atoms, te es esmu. Neviens citu atomu es nelaidīšu iekšā. Tieši tādi paši esam mēs. Un Dievs saka, tas ir labi. Tas ir labi. Jo, ja tev nebūtu robežas, tad tu nebūtu, bet es jau gribu, lai tu esi. Es jau kāreiz gribu tevi tādu, kāds tu esi. Tikai ļauj man tevi, šai gadījumā es runāju jau par cilvēku, ļauj man tevi pabarot ar to, kas tev trūkst. Ādams un Ieva tiek ielikti dārzā, kurā viņiem ir augļi, lai viņi ēstu. Lūk, nevis viņi ir tādi, kas nēd. Iedomājieties, nu, kas tas par Ādamu, kas tā pa Ievu, perfektie cilvēki? Jāēd. Jūs man ēšana vispār, vai nesat kādreiz redzējuši? Nu, grūta lieta, ja tu pēc tam... Es nezinu, kā tur Ādama un Ievai bija, droši vien viņiem tur nebija nekāda problēmas un tā. Bet, vienalga, nu, jūs saprotat ideju, bet tā ir tā doma. Egoists, kā viņš var pastāvēt? Viņš var pastāvēt tāpēc, ka viņš ir iekļauts sistēmā, kas viņu paēdina un pabaro, kur viņš ir mijiedarbībā ar citiem. Lūk, tas, kas mūs uztur un vieno, ir šī universālā, visaptverošā radītāja mīlestība, kura ļauj mums savā starpā sadarboties. Tu esi tāds, kāds tu esi. Nemaldini sevi. Ja tu domās, ka tu esi Dievs, tad man tevis ļoti žēl, tāpēc, ka tev ir jāuzvedās kā Dievu. Un to tu vari izdarīt tikai divos veidos. Vai nu tu apsēdies zem koku un izdziesti vienkārši kopā ar visu esību,
Vai ja tu turpini staigāt apkārt, tad es gaidu, ka tu uzvedīsies kā Dievs, lūdzu. Un tas ir diezgan sarežģīti. Vienam normālam cilvēkam uzvesties kā Dievam, respektīvi vienmēr būt līmenī. Tas ir ļoti sarežģīti. Ja es jums pasaku, jūs pēc savas dziļākās būtības esat puteklis un pīslis, kura vienīgais uzdevums ir ņemt un baudīt. Tad jūs varat saprast, jā, tas ir, ko es varu. Es varu ņemt un baudīt. Tas ir, kas ir mana būtība. Man nav jātēlo kaut kas, kas es neesmu. Un šī mana daba var tikt iekļauta, viņa var tikt ietverta kaut kādā daudz lielākā bildē un veselumā. Un tas ir tas, kas ir evaņģēlijs. Bet jūs zināt, kas ir interesanti, vai ne? Evaņģēlijs saka tā, ka tanī brīdī, kad mēs savā starpā vairs neesam tādā primitīvā opozīcijā, bet mēs iekļaujamies tajā sistēmā, kad mēs pasauli vairs redzam nevis kā tuksnesi vai kaujas lauku, bet kā šo Ēdens dārzu, tanī brīdī mūsu dziļie motori tiek apmierināti un mēs iegūstam pilnīgi citu stāvokli. Bet jūs jau saprotat, ka cilvēks var izvēlēties tam visam neticēt, ja tā drīkst teikt, un tagad jūs saprotat, kāpēc kristietība runā par ticību. Tāpēc, ka tik ilgi, kamēr tu domāsi, ka nē, tāds, kāds es esmu, un tad paklausieties, man ir ļoti rūpīgi, tāds, kāds es esmu, es nevaru būt mierā ar sevi. Un pasauli noteikti nav mierā ar mani, un Dievs nav mierā ar mani. Tik ilgi, kamēr tu tā domāsi, pastāv problēma. Tu visu laiku mēģini būt tas, kas tu neesi. Tu visu laiku mēģini tikt pāri sev pašam. Tu mēģini saplūst ar tāfeli, vai varbūt tu mēģini būt morāli augsts cilvēks. Es nezinu, ko tu mēģini darīt, bet es tev vēlreiz saku, ja tu neesi mierā ar sevi, nav nekāda veida, kā tu to mieru var atgūt. Jūs saprotat vēlreiz mani, lai ko jūs iedomātos, ko jūs no sevis gribat izveidot. Pieņemt sevi, būt mierā ar sevi un būt mierā ar realitāti vienmēr ir jautājums par to, ka tu vienā brīdī pieņem šo realitāti un pieņem sevi tajā. Nevis, ka tu viņu visu laiku centies mainīt. Es atvainojos, ka es te vēlā vakara stundā jums te baigi te jaucu galvas, bet šī ir īstenībā šausmīgi, vienkārši un reizē ļoti sarežģīta un ļoti vajadzīga lieta, ka mēs saprotam to, ka ja tu nejūties mīlēts, tad ko tu parasti dari ir, ka tu domā, ka ja es būšu kaut kas cits nekā es esmu, ka varbūt tad man mīlē. Bet jūs saprotat, jūs nekad nevarat būt cits, kā jūs esat. Tā ir baigā ilūzija. O, tā gan ir ilūzija, šoreiz kristīgā nozīmē ilūzija. Jūs varat izlikties par kaut ko citu, bet jūs esat tas, kas jūs esat. Tāpēc pēdējā nozīmē pieņemt sevi var vienmēr tikai un vienīgi ticībā. Tikai un vienīgi tajā, ka es uzticos, ka tāds, kāds es esmu un tas, kas es esmu, es tieku pieņemts, akceptēts. Mans egoisms, mana sevīcentrētība tiek piedota, kā kristietība saka. Un piedošana ir atkal ļoti svarīgs koncepts, tas pasaka, ka tur ir ko piedot. Mans egoisms nav pazudis. Piedošana nenozīmē, ka es pasaku, ka viss ir kārtībā. Piedošana pasaka, ir tā, kā ir. Un tomēr iesim uz prieku. Mēs tiekam pieņemt un akceptēt tādi, kādi mēs esam. Iedomājieties, egoisti būdami, totāli samaitāti, veco valodu lietojot. Mēs tiekam pieņemt. Un ziniet, kas notiek dīvainais, ka tad, kad cilvēks šajai lietai notic, tad, kad viņš kaut kā palaiž kā reizi vaļā tos centienus, tagad to pasauli pakļaut sev vai sevi samaitāt un pārmainīt par kaut ko citu, viņš pirmo reizi iegūst mieru. To pašu mieru, ko iegūst tas vilnis, kurš pēkšņi sev apzinās par jūru, bet varbūt vēl savādāku mieru, citādāku mieru. Tas ir vilnis, jūs saprotat, kristietība runā par vilni, kurš apzinās sevi kā vilni, apzinās to, ka viņam ir sākums un gals. Un tieši to ir pieņēmis, un tieši ar to ir spējis tikt galā. Caur to, ka viņš saprot, ka viņš ir daļa
no kaut kā lielāka un vesela. Tas lielākais sastāv no citiem, un mūsu attiecības ir tās, kas mūs piepilda un mūs paēdi. Es atkal esmu iztērējis visu savu laiku, es nezinu, kāpēc man tā gadās, bet es gribēju teikt, ka tad, kad mēs runājam par kristīgo meditāciju, mēs nerunājam par kaut kādu mākslīgu savas apziņas saliekšanu, un ja kāds to dara, tad tas ir viņa personisks ceļš, tā to nosauksim. Bet, ja mēs runājam par to, kas ir kristīgā meditācija, tad kristīgā meditācija mācās pieņemt šos divus faktus. Ka no vienas puses es esmu ierobežota būtne, un man ir visas manas problēmas no tā, ka es esmu ierobežota būtne. Bet no otras puses es esmu daļa no veseluma, bet tas veselums, nav tajā abstrakcijas nozīmē, ka es saplūstu ar visu. Bet tas veselums ir tie citi cilvēki un tā pasaule, kas ir man apkārt, kuru arī dzen Dievs ir akceptējis un pieņēmis. Mūsu vienotība, tā tad vēlreiz es saprotu, ka tas ir, tas prasa mazliet noķert tās nianses. Mūsu vienotība ir nevis tajā, ka ir tikai viens, un mēs visi esam saplūduši ar to, bet mūsu vienotība ir, ka mēs dažādi būdami. Esam kopā, vēlreiz sacīšu, mīlestībā. Mīlestība nozīmē, ka tu akceptē otru ar visām viņa nepilnībām, problēmām un grūtībām. Mēs piedzīvojam, ka realitāte absorbē mūsu kļūdes, ka jā, mēs daram pāri, bet arī mums dara pāri, un arī mēs daram pāri. Un tieši tajā sistēmā tas viss līdzsvarojas. Ka cilvēce kopumā, Un mēs kā cilvēki attiecībās ar Dievu, mēs veidojam kaut ko vienu veselu. Tieši tajās savstarpējās attiecībās. Un meditēt kristīgajā izpratnē nozīmē praktizēt tieši šo lietu. Nevis mēģināt mākslīgi kaut kā saplūst ar kaut ko, bet sēdēt, ja tā drīkst sacīt, vai būt tam, kas es esmu šajā mirklī, un vienlaikus ļaut šim mirklim notikt. Apzināties, ka esmu es, un ir tas otrs, kas ir Dievs. Un reizē mēs esam vienoti. Bet nevis tādā nozīmē, ka robežu nav. Bet tādā nozīmē, ka tas veselais, tas pārējais akceptē mani, piedod mani un mīl mani. Un savukārt es akceptēju visu to, kas ir. Meditācijas laikā, kristīgās meditācijas laikā, Es mācos vienkārši praktizēt šo ticību, uzticēšanos, ka es drīkstu būt. Un drīkstu būt nevis tāpēc, ka es esmu perfekts vai būšu perfekts, bet tāpēc, ka Dievs mani pieņem. Un citi cilvēki un realitāte mani pieņem. Un es mācos pieņemt realitāti. Tas ir tāds, kā es esmu daudzos vakaros sacījis, tāds izlīgšanas moments, izlīguma moments. Nevis izšķīšanas moments, bet izlīkšanas moments. Es un tu, mēs varam būt vienoti. Tajā, ka mēs pieņemam viens otru mūsu vājumā, mūsu ierobežotībā, mūsu nepilnībā. Un mēs esam vienoti varbūt tieši tajā, ka mēs esam tik vāji ierobežoti un nepilnīgi. Pilnīgi cits ceļš, pilnīgi cita lieta. Bet, protams, gudrākie no jums varētu teikt, jā, mācītāji, bet tur jau kaut kādā ziņā tās viss tomēr tur kaut kā tur līdzīgi tas viss tur sapinās. Un es jums varētu piekrist, ka, protams, pēdējā nozīmē droši vien viens garīga ceļa gājējs nonāk pie kaut kā ļoti līdzīga. Bet tie ceļi ir atšķirīgi un ir vērts sev pajautāt, kuram no šiem ceļiem mēs vairāk vai mazāk piederam. Un es gribu sacīt, ka mēs ar jums vēl tiksimies pāris reizes šai mēnesī. Un, tad es tad beidzot varbūt nonākšu līdz tam, ka es gribu tad uz visu šī fona vēlreiz pastāstīt dažas bāziskas lietas par pašu meditācijas procesu. Un tas tad jums vienkārši šīs divas lekcijas palīdzēs ieskicēt to, ko es saprotu, tad, kad es saku to, ko es saku par pašu meditācijas procesu. Bet vai ir kādi varbūt jautājumi kaut kas? Jā, droši.
Nu, redziet, te ir tas jautājums, vai mums ir jāpieņem teroristi ar visu to, ko viņi dara, kaut arī viņos mīlestības nav nevēsts. Redziet, te ir tas moments. Ja jūs pasakat, ka ir tikai viena realitāte, tādā nozīmē, ka viss ir viens, viss ir Dievs, tad tādā gadījumā es neredzu citu atbildi. Kā, teiksim, nu, tas bija Dievs, kurš, teiksim, tur darbojās tajā, teiksim, terorismu jebkurā brīdī. Tāpēc, ka jebkurš cilvēks ir dievišķis pēc definīcijas, viņš tikai to neapzinās un tā tālāk un tā tālāk. Ok, tur bija kaut kādas ilūzijas un tā. Bet nu, pēdējā konsekvencē, kā jūs pareiz sakat, ir viena realitāte. Kristīgais skatījums sacīt sekojoši, ka tas, kas tur notiek, ir, ka lūk, tas vai tie, kas ir daļiņa no realitātes, daļiņa no cilvēces, daļiņa no sabiedrības, absolutizē to, ko viņi redz un kā viņi redz, un rezultātā viņi skatās uz šo realitātu un redz, tie ir ticīgie, tie ir neticīgie, tie ir tiesīgi dzīvot, tie nē, tie ir labie, tie ir ļaunie, es iešu un darīšu to, ko es uzskatu par pareizi. Tad lūk no kristietības viedokļa, tas, kas šiem cilvēkiem būtu jāsludina, ir nevis, ka Dievs viņus mīl un tā tālāk un tā projām, kas ir, protams, kaut kādu abstraktā līmenī ļoti pareizi. Bet viņiem būtu jāsludina tas pirmais, tā bauslība. Un jāsaka, ka tāds, kāds tu tagad esi, tu esi nederīgs tai mīlestības kopībai. Nevis tāpēc, ka mīlestība nespētu tevi pieņemt, bet tāpēc, ka tas, ko tu dari, ir pretrunā tam, ko mēs mēģinājam pateikt. Ka mēs, būdami dažādi elementi, viens otru respektējam, viens otru pieņemam, viens otram piedodam. Ok, es pieņemu, ka tam ir teroristam vai, nu labi, es nezinu, kur, kā, kuram, bet pieņemu, ka kādiem no tiem cilvēkiem, kas tur, teiksim, ir sevišķi tuvajos austrumos paši tur darbojās, droši vien, ka viņiem ir viņu sāpes, viņiem ir viņu ievainojumi, viņiem ir viņu lietas, ko viņi ir piedzīvojuši kā ļaunumu no citiem savukārt. Tad lūk, kristietības sacītu. Ja tu mēģinās visu tagad sakārtot un visu izdarīt no sava egoistiskā skatu punkta, tad tādā gadījumā tu pavisam noteikti nonāks pie tā, ka tu vienkārši atmaksās un atrieps to lietu. Bet tas nav tas risinājums. Respektīvi, bauslība pasaka, ka tev ir jāredz sevi kā daļa no sistēmas. Tev ir jāredz sevi, un mums tas ir jāsaka cilvēkam, ja tu gribi būt šajā vienotībā iekļauts, tu nevari būt destruktīvs pret visu pārējo pasauli. Jo tas vienkārši nav iespējams. Tā kā nav tā, ka kristietība teikt vienkārši super, viss ir mīļš, Dievs mīl visus. Jā, ja mēs vēlreiz abstrahējamies, ja mēs runājam par šo cilvēku, tad tas nav Dievs, kas grib viņu iznīcināt. Bet tas, kas viņu iznīcina, ir viņš pats, tieši tā viņa noslēgtība, kura vienlaikus negrib būt daļa no veseluma. Nu, te ir tā viss tā atslēga. Ja tu gribi būt daļa no veseluma, tu mēģini risināt lietas vienā veidā. Bet ja tu sevi opozicionē veselumam, paņem šaujumu un vienkārši šauji, tad tādā gadījumā tu pats sevi izmet ārā no turiem. Un šādā nozīmē kristietībai ir ļoti skaidrs atbildes uz to, ka šādas lietas ir ļoti, ļoti nosodāmas un ļoti, ļoti skaidri aprakstāmas kā aplamas. Bet es jums piekrīstu, protams, ja mēs varētu viņu pārliecināt būt par tādu īstenu, varbūt budistu, šī vārda tādā dziļākajā nozīmē, var jau būt, ka viņš mainītos, lai gan jūs zināt, ka tajās valstīs, kur budisms ir oficiāla reliģija, vardarbība nebūtu nav daudz mazāka, kā, teiksim, šeit rietumos, ja? Taisnība varbūt pat otrādi, jo rietumi visu laiku saka, jūs saprotat, o, mēs esam terorisms, ja? Bet visā pasaulē cilvēki mirst tūkstošiem reiz vairāk no terorisma. Vardarbība, jūsu iespēja piedzīvot Eiropas pilsētā uz ielas vardarbība ir nesalīdzināma mazāka, kā gandrīz visā citā pasaulē. Un tas iemesls ir tieši tas, ka mēs sakam, mēs kā indivīdi esam aicināti mācīties dzīvot kopā. Un pie tā piedara pirmkārt apzināties savas robežas un maksimāli reflektēt par to, ka es esmu daļa no veseluma un ka manas intereses nav absolūtas. Un pie tā piedara arī tas, ka tas veselums mani maksimāli mēģina pieņemt. Jo tā arī ir problēma, ja tevi visu laiku nepieņem un atstumi, nu tad kā tad tu vari nebūt rūkts pret visiem? Skaidrs? Un sabiedrībai ir jāapzinās, ka mēs jau paši arī radam daudzas no šīm problēmām, kuras pēc tam mūs pārsteidz nesagatavotas. Bet tā sarežģītā dinamika ir tieši tajā, ka mīlestība ir iespēja,
Mīlestība nav pašsaprotama. Mīlestība nav pašsaprotama. Bet starp citu arī tā atziņa, ka es esmu okeāns, nav pašsaprotama. Nav pašsaprotama risinājuma. Bet tas, ko mēs varam darīt, ir mēs varam iet šajā virzienā, lai mēs saprastu katras savas atbildības un katras savas iespēju robežas. Tā kā, bet paldies par šo jautājumu, jo tas, protams, ir vienmēr ļoti aktuāls un cilvēku prātus nodarbina.